Zoslenīca lasa Gunta Virkava. Saimnieks ved zosis pārdot. Ceļā izskrien kungs, saimnieku mēdīdams. Vai dzirdi, zoslenīca, cik maksā tavs vezums? Tik, cik tu pats, saimnieks atbild. Kungs par to rupju vārdu pasauc vagaru palīgā un iecērt pliķi. Paldies! Te viens pliķis atnesīs tev trīs pliķus. Piemini! Tagad, zināms, man nav vaļas. Pēc laba laika dzird, tam pašam kungam vajagot namdari. Jaunas kūtis celt. Saimnieks pārģērbies aiziet par namdari piedāvāties. Labi! Vēl tai pašā dienā kungs ar namdari aiziet mežā koku zīmēt. Namdaris saka, tas koks tik un tik resns. Kungs tiepjas, nē, viņš tik un tik resns. Vai atkal zoslinīts apmuļķināsi? Še, mācība, tas pirmais pliķis. Kungs pārskrien mājā, vaiksitin sarkans, lai braucot ārstam pakaļ, bet tomēr saimnieks nodzinis bārdu un pārģērbies, ienāk muižā par gudrāko ārstu šinī gabalā. Jā, jā, tas esot labi, kungs priecājas, lai paskatoties, kas tam vaigam par nelaimi. Kas nu par nelaimi? Jā, iekurina pirts, būs labi, ārsts mierina. Pirtī ārsts liek slimajām lāvā kāpt sutināties, bet šis tiepjas. Kas ar tādu vaigu varot karstumu panest? Tad tu gribēsi gudrāks būt? Ače, otrs pliķis no zoslenīcas. Ak, tu žēlīgais! Šis tīri traks izskrien no pirts. 100 rubļu nieka nauda tam, kas zoslenīcu noķers. Nu jūt zirgus, nu skrien pakaļ, arī kungs pats sēžas ratos un liek kučierim braukt. Bet zoslenīca, turpat krūmos paslēpies, gaida smaidīdams. Līdz ko kunga zirgi tuvumā, šis krūmos pilnā kaklā. Arē, zoslenīca, pa viņu pusi gribu izlopt! Kučieris no buka zemē un prom uz to pusi, jo domā, kāds ķērājs krūmos iesaucies. Bet zoslenīca tomēr kungam klāt. Ače! Trešais pliķis, ko es teicu? Trīs reizes būs!